Labdien! Labdien! Kārtī otrdiena un kārtī reizi mēs runāsim par naudām. Un šodien mums ciemos ir Latvijas kopienu iniciatīva fonda valdes priekšsādātāja Liesa Mūsa. Labdien! Bet pirms mēs sāksim runāt par naudu, varbūt, es zinu, ka tu esi bijis arī pagājušo gadu pie mums ciemos, bet tomēr varbūt zināšanu atkārtošanu māte vēlreiz izstāsti, kas ir Latvijas kopienu iniciatīvas fonds? Jā, nu, ja man tā jāsaka vienkārši, tad es teiktu, ka mūsu fonds nodarbojas ar to, ka atbalsta rosīgos aktīvos cilvēkus vietējās kopienās, kas labprāt palīdz tiem, kam iet vienā vai otrā ziņā grūti. Un līdz ar to mūsu atbalsta fokus ir nevalstiskās organizācijas, nu kā parasti aktīvi cilvēki apvienojas nevalstiskās organizācijas, kuras nodarbojas ar veselības, ar sociālās jomas, ar izglītības jautājumiem, nu īpaši mūsu izglītības jautājumiem. Nu tā pavisam īsi. Un mēs esam tikai trīs, nu tā kā trīs ar pus cilvēki, ja mums ir viens puslodes cilvēks. Jā, trīs ar pusi jūs esam. Mēs esam izauguši, jā. Mēs esam izauguši par pusi, mums ir daudz projekti un līdz ar to mūsu komanda ir papildinājusies brīnišķīgu sabiedrisko attiecību speciālisti ar tūlīti maģistra diplomu. No Vidzemes augstskolas Sabīni un katrā ziņā bez naudas, tā kā tu pareizi teici, nauda ir viena lieta, bet parasti jau to naudu dabū tie, kas kaut ko ir izdarīt, gandrīz bez naudas vai brīvprātīgi. Tas, kā es teicu pagājuši, ka tas jau arī notiek šogad, un mēs paši arī realizējam projektus. Es pati esmu, man liekas, mūžos daudzveidības jautājumos un starpkultūru jautājumos, līdz ar to mums ir Igaunijas-Latvijas sadarbība. Nemaz nav tik vienādi tīgauņi un latvieši, tas ir ļoti interesants projekts arī attiecību veidošanai, tā skaitā valodas, savstarpēji valodas mācīšanās un tā. Un tad mēs plānojam arī pārdot pakalpojumus mūsu atbalstītājiem. Bet kaut kā mums atbalsta bez visas pakalpojuma. Jā, kas ir jūs atbalstītāji galvenie? Mums ir daži lojāli ziedotāji, kas negrib būt publiski, un to mēs cienīsim. Un labi, to mēs bet cienīsim. Ir kādi arī, kas grib būt publiski. Bet kaut kā mums ar tāpat kā nevalstiskā sektorā vairumam labāk iet ar to projektu rakstīšanu. Mums sliktāk iet ar ziedojumu piesaistī, nu tādu klasisko ziedojumu piesaistī. Un interesanti, ka to mūsu divējādo dabu, daudzveidīgo dabu, arī šie divi konkursi parāda, par ko mēs vairāk runāsim. Viens ir mūsu ziedotājs sakolektēts, bija tāds smuks latviešu vārds kolekte. Saziedots konkurss, kur arī par sociālu uzņēmēju darbību šodien parunāsim, un otrs ir valsts deliģējums. Un es zinu, ka reklamēt nevajag, bet es ļoti priecājos vienkārši par to, ka mums ir tādas valsts iestādes, kuras uzticās nevalstiskam sektoram kā kultūras ministrija, piemēram. Tā kā valsts nauda, ziedotāja nauda. Labi, tad tu jau pieminēji tātad divi konkursi, sāksim ar pirmo tātad izstāstu. Nu, tad es par to valstu, tu turpināšu slavināt Latvijas valsti, kas ir ļoti netipiski nevalstiskā sektorā. Tātad kopā ar Latvijas pilsonisko aliansi, un es šeit nevaru neuzsvērt alianses nozīmi, kas tā kā ir droši vien jumta organizācija, Latvijas nevalstiskajām organizācijām, kas nodarbos ar interešu aizstāvību un reālu sektoru pārstāvu valsts dažādos jautājumos un attiecībās ar valsti. Un kopā ar aliansi esam startējuši Kultūras ministrijas NVO atbalsta programmā, pēc reģionālā principa tā programma tika veidota. Un Rīgas reģionā, Rīgas plānošanas reģionā un Rīgas pilsētā esam izsludinājuši projektu konkursu, mēs esam risinājums un iespēja. Izmantojot NVO televīziju... Risinājums un iespēja. Risinājums un iespēja. Es lūdzu pateikšu, ka pēc ir tā kā pāris risinājums, viņš un iespēja viņa. Mēs neesam tā kā sludinājuši, bet ja kāds grantu saņēmēs mums iesniedz projektu komplektā ar logo, nu, kā viņš redz risinājums un iespēja, kā viņi tur savstarpēji sadarbojas, tad mēs tikai par to priecātos. Tā kā tas būtu tāda rozīnīta projekta pieteikumam klāt pievienota. Bet ja pavisam nopietni, tad ir ļoti valstisks uzdevums šim konkursam, un kā var būt daži no cilvēki, kas varbūt klātesoši, ja ne, kas ar valsti ir strādājuši, tad ministrijas jau realizēja konkrētas politikas dokumentus un strādā atbilstoši likumiem un normatīviem aktiem. Nacionālās identitātes, pilsoniskas sabiedrības un integrācijas politikas vadlīnijas ir pamatā šiem konkursam. Un kas ir simpātiskākais no valsts puses, kā pilsoniskās līdzlības veicināšanu,
Kultūras ministrija ir uzticējusi pašam pilsoniskajam sektoram, proti nevalstiskām organizācijām. Lielais konkursa mērķis, kas arī ir formulēts minētajā politikas dokumentā, ir veicināt pilsoniskās sabiedrības iniciatīvu attīstību un iedzīvotāju līdzdalību. Šausmīgi sarežģīti. Tieši tā, un tagad tulkojot viņu vienkārši pastāsti tagad normāli. Tāpēc es esmu. Tieši tā, jo es tur neko nesaprotu. Tāpēc es te esmu, lai tulkotu to vienkāršā valodā. Mēs savā žargonā, kopienu iniciatīvu fondu žargonā, reizēm lietam vārdu kopināšanu. Proti vietējā aktīvisma, infekcijas izplatība. Vīrusa izplatība. Es jau sākumā teicu, ka mēs atbalstam aktīvos cilvēkus. Nu, mums ir svarīgi, ka viņi saindē tos pārējos. Un ar savu, tas ir mans jaunvārds, nevienaldzību, lai viņi strīdās ar pašvaldību, lai viņi iet uz sociālo dienestu, lai viņi iet uz skolu un saka, bet mēs neesam apmierināti ar pakalpojumu kvalitāti, darām kaut ko. Lai viņi paši organizē pilsoņu fórumus, iedzīvotāju fórumus un negaida, ka kāds tagad no augšas viņus noorganizēs. Tā kā tādā ļoti, ļoti vienkāršā tuvinājumā līdzlība būtu tieši tas, un tas ir kopienas līmenis. Mēs te nerunājam par piketiem pie ministra kabineta vai pie Saeimas, bet tieši tajā kopienas mērogā. Un prioritātes, kas arī... Kopienas mērogā, kas ir kopiena, vēl paskaidrot? Kopiena ir tās divas arī definīcijas, un es tā labi vienkārši pateikšu. Tas ir, tā ir teritorija, kur dzīvo cilvēki. Viens ciems, piemēram, paņemsim manu vasarnīcu ciematu Garciemu. Jā. Vai Garciems ir kopiena? Tas ir liels jautājums, jo tur ir kādi vismaz 3 paudzes vai 4 paudzes dzīvo. Un, ja man jāsaka, tad vecie garciemnieki, kas tur ir no 60. Gadu beigām, 70. Gadu sākuma, tie stabili veido kopienu. Kopiena satiekās divreiz nedēļā pie zemnieces, kas tirgo pārtiku, apspriež visus jaunumus, atbalsta viens otru, stāsta, kā tur, kuram iet un palīdz, ja kaut kas piedāvā savu palīdzību, tā kopiena dzīvo. Savukārt jaunie garciemnieki, vai ir saistīti tādām saitnēm, atmiņu. Viņi iet garām, un tad viens otrs piesaistās, ka tā kopiena ir augs to jaunpienācēju rēķinu. Tas ir tas teritoriālais aspekts, bet otrs ir, piemēram, cilvēku īpašām vajadzībām. Te pats redzēja, man gadījās pašai tāds izaicinājums pēc operācijas. Es arī tagad esmu uz kruķiem, un es tagad staigāju pa Rīgas ielām un domāju, cik viņas ir pielāgotas, piemēram, cik viņas ir kaut vai šeit nākot, cik ielas ir līdzenas. Kā cilvēku uztver to, vai palīdz, vai uzsmaida, vai atbalsta. Un tas man pašai būs eksperiments. Tā kā uz šo laiku es piedaru cilvēkiem ar īpašām vajadzībām kopienai. Un tas nejūs, man datoram ir īpašas vajadzības, arī viņam ir noplīsis viens segmentiņš. Cilvēki, kas ir atbraukuši uz citu valsti, latvieši Dublinā, latvieši Līdzsā, tā ir kopiena. Arī cilvēki, kas veido, kas nākuši, kas sevi definē vienādi. Migranti jau minētie. Tie ir Roma kopiem Latvijā. Skatos uz Kārli, kas šeit ir pie sienas no Sabiedrības integrācijas fonda kampaņas. Tā mēs definējam pēc teritorijas kopienu vai arī pēc tām funkcijām, pēc tās... Varbūt arī kopienas pēc interešu grupām? Es mednieki, makšķernieki. Varbūt, absolūti, absolūti. Man bija vienreiz maģistra darbs par mednieku kopienu, ārkārtīgi interesants. Vienu studentu uzrakstīja, jā, absolūti. Tā kā tāds varbūt, labi, tad mēs esam, un šajā brīdī tas ir kāds aktivitātes paredzēts? Ja atkal turpinot to sarežģīto formulējumu, kas arī mājas lapā ir atrodam tulkošana vienkāršā valodā, un te tiešām paldies par šo iespēju, tā ir informēšana, kā tad tu vari to savu interesi pašvaldības mērogā aizstāvēt vai kādas citas iestādes mērogā, proti kā? Kā to darīt, kā iesaistīties lēmumu pieņemšanā. Un var jau lietot arī to vārdu, svešvārdu lobēšanu, interešu aizstāvību, mēs sakam latviski. Šeit mēs priecātos par interesantiem, inovatīviem risinājumiem. Piemēram, paņemsim kādas interneta tiešsaistes risinājumus. Es esmu avās.org aktīvu dalībniece. Es parakstu petīcijas internetā. Un man ne visi uzrunā manu šie e-pasti, ko es saņemu no avās, bet daži man uzrunā. Tāda veida vietējas akcijas varētu būt Latvijā. Vai mana balsts to dara, nedara, manuprāt?
Nu, ja mēs runājam par tieši nacionālu mērogu tiešsaistes līdzdalību sīku, tā kā tāds var veidot lokāli. Esiet radoši šajā gadījumā. Un atkal, ja mēs ejam pie citas mērķa auditorijas, nu, neizvēl visi pensionāri, lai kā Latelekoms būtu viņus izglītojis pieslēgties projektā, nu, nevis lietos internetu. Tur dažādi veidi rādio, piemēram, izmantošana būtu fantastiska. Jā. Es teiktu, plaša mēdī izmantošana, arī nolikumā mēs paredzam mēdījus izmantot un iesaistīt bibliotēkas, kultūras centrus. Tās vietas, kur cilvēki iet dabiski. Tās izmantot kā tāds izglītošanas vietas, kā tad savu interesi virzīt un kā viņu, kā pārliecināt citus, ka nu, tas ir nepieciešams. Otrā prioritāte mums ir zināšanas un pilsonisko prasmi attīstīt, nu tāda veida treniņi. Nu, varētu teikt, ka pārklājās ļoti tuvas viņas abas ir, bet kā uztrenēt savu argumentācijas prasmi, piemēram. Es tā kā otrā darbā pasniedzēju, man arī tā profesionālā slimība, kad nu, gribās daudz un gari runāt. Un tā kodolīgi pateikt nemaz nav tik vienkārši. Un citiem ko otrā darbā? Jā, citiem to ūdeni ir bēdīgāk ar to ūdens liešanu. Bet šoreiz ne par to ūdeni, bet par to esēnes, par to būtiskāko, kas tur jāpasaka. Ilgi strādājot ar mazākumtautību organizācijām, viņām tā ir īpaša sāpe. Nu, cilvēki ļoti tālaini, ļoti emocionāli un skaisti tas ir. Bet ierēdni ar emocijām poētiku nepārliecinās. Un es teiktu, es ļoti priecātos, ja īpaši šīs lietas darītu mazākumtautību organizācijas, tad viņām tūlīt vēl īpaši. Nākamais ir kopienas dzīves uzlabošana. Un tur gan, es teiktu, tā uzlabošana tādā burtiskā nozīmē. Soliņi veciem cilvēkiem, kur apsēsties. Nu, nav visur tie soliņi pa 500 metriem. Tā veselība nav senioriem pēc 65 gadi tāda, lai lielos gabalos nostaigātu. Bērnu laukumiņi tie ir sabūvēti gan labi, bet ja nu arī tādus vajag. Ikšķilē un man šķiet celeskrīvā ir trenažieri senioriem, īpaši trenažieri laukums. Nu, lai iet un vingrojās, ja mēs uzlabojam to kopējo nu, vidi, padarām viņu pieejamāku, padarām viņu apdzīvojamāku. Kas vēl varētu būt, nu, ja kaut kur nešķiro atkritumus, nu šķirosim atkritumus, dzīvosim zaļāk, dažādi zaļi kopienas dzīves risinājumi, ļoti priecāk. Jā, man tāds jautājums uzreiz par infrastruktūru, jā. Varbūt nedaudz arī provokatīvs, jā, bet šajā brīdī, teiksim, attiecībā par Rīgas pilsētu, jā, šīs iespējas ir daudz mazākas, teiksim, nekā, ko tu piemini Išķilē, jā. Īstenībā Išķilē vai visās pārējās, teiksim, ārpus Rīgas ir programma līderi, kur tu ļoti labi var šajā gadījumā tieši to pašu darīt. Vai šajā gadījumā nebūs tā vienkārši, kad kārtīvi reiz, teiksim, Išķilē, teiksim, paņems to naudu, kaut gan īstenībā viņi var to naudu tieši šai te aktivitātei, kurā tu pieminēji, jā, viņi var paņemt, teiksim, viņu līderi programmas. Nu, jā, tev ir taisnība un skaust droši vien mēs neskaudīsim, mēs paskatīsim, zināt, taisnīgu mēs ievērosim. Jo tur jau pieteikuma veidlapā parādās iepriekšējo gadu finansējums, un mēs jau redzēsim, vai viņi ir saņēmuši to līderu naudu, vai nav saņēmuši. Un ja būs tādi, kas, nu, kas nav saņēmuši, bet kam dikti vajag, nu, tad pirmajiem mēs dosim viņiem, kaut arī projekts būs vienādi labs. Rīgā ir maz zaļo vietu, jā, tā ir taisnība, ir maz zaļo vietu, tajā pašā laikā attīstības departaments jau nestrādā slikti, cik nu visas kopienas ir vienādi aprūpētas, tā ir cita, droši, ka nav, tā ir cita lieta, bet Rīgā starp citu, jā, es jau dikti priecātos, jā, paskat Balderāja mums ir meža parks, mums ir, tad, nu, mierīgi jau tā kā bija labi ir par sevi parūpēsies par infrastruktūru, bet Balderājā, piemēram, ja būtu kāds vītas projekts, es ļoti par to priecātos. Skaidrs, labi, ir tālāk, kad es vienkārši pārpēc. Nē, tas ir būtiski, jo arī mēs līdzīgi līderiem mēs dodam naudīt cietām lietām, un tā mēs redzam to ilgtspēju. Mēs aicinām tiešām atšķirībā no parastām valsts budžeta naudām, kas ļoti reti aiziet citām lietām, aiziet algām un izglītībai, bet tas varētu būt kaut kas saglabājās. Tad mums ir mazākumtautības, un es gribētu teikt, ka 4., 5., 6. prioritāte ir mazākumtautībām, bet tas galīgi nenozīmē, ka mazākumtautība organizācijas nevarētu iesniegt uz pirmajām. Kāpēc? Kāpēc absolūti?
Bet kultūras ministrija īpaši rūpējās par mazākumu tautībām. Nu, integrācija ir mums viņu atbildība. Jā. Līdz ar to rūpes par kultūras mantojumu saglabāšanu, radošie kolektīvi, dziedāšana, dejošana, folkloras tradīcijas uz priekšu. Tā kā tādi projekti. Mums pat labāk ir, jā, mums tagad top, es zinu, ka Ukraiņu kopiena ir gan aktīva. Es gaidu igauņus, starp citu, es gaidu kaimiņu, igauņu lietuviešu projektus, jo man liekas, mēs pārāk maz kaimiņiem pievēršam uzmanību, par to es tikai priecātos. Tad ir mazākumtautība līdzlība, sadarbība, kas ļoti labi iet kopā ar to, ko es teicu par to argumentāciju. Un jā. Es teiktu, ka es uzskatu, ka šo iespēju noteikti vajadzētu izmantot. Un tad ir starpkultūra dialogs, un tas jau nozīmē nevis vienu mazākumu tautību, kas priecājās par sevi, liek par sevi priecāties, tas ir labi, un to mēs arī atbalstam. Bet kas parāda, kas iesaistās dialogā ar citām Latvijā, starpkultūru Latvijā dzīvojušiem etniskām cilvēkiem, tiksim tā. Labi, parunās jau par naudām, par kādām naudas runām, tad mēs runājam. Te ir labā ziņa, te ir absolūti labā ziņa, ir 3000 eiro un nav līdzfinansējums vajadzības. 3000 eiro nav vajadzības līdzfinansējums. Un cik mēram varētu būt projekti laimīgi, tad kas saņem šo finansējumu? Nu, reiķinam 15 000 eiro, nu 5 projekti. Pēc projekti. Reizēm jau iesniedz arī mūsu pieredze, iesniedz par mazākām naudiņām, un tad, nu, tad cenāk vairāk, tad 5-6 projekti varētu būt. Un kā parasti, teiksim, bijis? Vai tas pirmais? Pirmo reizi mēs darbojamies, mēs esam ļoti labi, jo valsts mums ir teikusi, ka neprasat līdzfinansējumu. Tā kā mēs nezinām, tā mums ir tā. Un tur attiecināmās izmaksas, bet arī citās izmaksas. Tur bija tā, ka mēs satikāmies novadu fondi, kopienu fondi no Vidzemes, Kurzemes un mēs, un tad pārliecinājām kultūras ministriju, vajag citā, un tad viņi piekrita, ka vajag. Jā, jo tas ir ilgspējas faktors, tad to rīku, jeb to lietu izmantos cilvēki vairāk. Jā. Viņš nebeigsies, teiksim, viss darbs nebeigsies tad, kad projekts beidzās, kas ir lielais risks. Un cik sarežģīts pats projekts sagatavošana, teiksim, tā kā parasti, teiksim, tie ir tādi? Ir vēl vienkāršāk. Vienkāršāk. Mēs runāsim par otru konkursu šodien, tas ir mūsu vecajā schēmā, nu, jā, bet vienalga, šis ir vēl vienkāršāks. Šis ir vienkāršāks. Šis ir ļoti, ļoti vienkāršāks. Es teiktu tā, ar minimālu, nu, ar elementārām projektu rakstīšanas prasmē vienu dienu. Skaidrs, tāpēc mums vajag pāris dienas laika, lai vēl sagatavotu šajā brīdī, ko kāda ideja ir. Nu, jā, piekdiena mums ir. Piekdiena tieši tā ir iesniegšana, lai sagatavotu to visu izdarīt. Un varbūt vēl par administrēšanu izstāstu vienkārši. Kas tad, cik es saprotu, tad jūs veidzat atlasi un kultūras ministri apstiprina? Es pastāstīšu. Es pat teiktu, tā uzticēšanās ir vēl lielāk. Jo par cik projekts ir kopā ar Pilsonas Kolijānisi, tad mēs kopā veicam izvērtēšanu. Tā praksa ir tāda, un te mēs paliekam pie mūsu vecās schēmas, kad lasa divi cilvēki. Un ja tie divi cilvēki netiek pie viena kopsaucēja, vai projekts ir atbalstāms, ja nē, tad lasa trešais. Un to mēs riekšējiem resursiem nodrošinām. Mēs īpaši aliansi nenoslogosim, mēs riekšējiem resursiem tiekam galā tajā pirmajā skrīninga kārtā, bet tad aliansi. Tā kā, un tad mūsu padome, mūsu fonda padome, jo kultūras ministrija pilnībā uzticējās arī mūsu fonda padome. Skaidrs, prozitu, tad jūs esat tie, kas atlasis tātad? Principā mēs. Skaidrs, un kas ļoti būtisks jautājums, protams, jo tie, kas ir saskārušies ar kultūras ministriju, viņas birokrātisko mašinēriju, jā, protams, lai es ar kultūras ministriju, pat reiz birokrātijas ziņām liekas ir pat pārspēj sifru vispār, jā. Kas administrēs un kas pārbaudīs šajā gadījumā šos dokumentus? To mēs redzēsim. Tas ir eksperiments. Es teiktu, tā arī valsts uz to raugās kā uz eksperimentu. Un tā labā ziņa no valsts ir, ja mēs visu izdarām kārtīgi, un viņi ir ar mums apmierināti, tad viņi šo schēmu turpina. Viņi turpina deleģēt. Nu, konkursa kārtībā, bet viņi turpina deleģēt šādu veidu. Atbalsta NVO, pašiem NVO tādiem, nu naudas devējiem, kas ir nodibinājumi. Es nezinu, Uldi, to mēs redzēsim janvārī, kā mums būt kājas. Nu jā, tas pagatavā ziņā, tas tāds varētu būt tāds zināms izaicinājums attiecībā par kultūras ministriju. Skaidrs, labi, es domāju, ka es visu jautājumu noskaidrošu šajā brīdī par pirmo konkursu, ja?
Un tagad pāriesim pie otrā konkursa. Mums jau pat ir viens jautājums, ko otrā konkursa ienācies. Bet nu varbūt izstāst šajā brīdī tad par otrā konkursa pamats, tad es izlasīšu to jautājumu, kas tur ir. Un tad mēs iesim tālāk detalizēt. Es patiesībā sapriecājos, ka man ir šī iespēja šodien, jo es runāju par to, cik man gribētos atbalstīt sociālos uzņēmējus pagājušajā gadā. Un tad mums bija viena neveiksme, kuras arī var dalīties, jo banka, Itāļu banka, kas atbalsta tradicionāli, tā vairs Latvijā nestrādā. Mums bija cerība, ka mēs dabūsim vairāk naudas sociālās uzņēmējdarbības atbalstam, bet mūsu ziedotāji uzticējās un viņiem patika. Sociālā uzņēmējdarbība kā viena no prioritātēm, un tad jā, mums ir šī startupu, jeb mazo sociālo uzņēmumu uzsākšanas naudai konkurss, bet par cik fonds jau arī ievēro pēctecību. Šajā konkursā plaukstošu kopienu attīstībai mēs redzam sociālo uzņēmējdarbību kā vienu no prioritātēm. Līdzās ir mūsu vecās labās lietas, kas ir pakalpojumu attīstību iedzīvotājiem. Tāpat ir mūža izglītība, tās pašas cietās lietas, lai turpinātu darbu, bet tas jaunums ir sociālā uzņēmējdarbība. Un ja man uzreiz ir jānodefinē tā pavisam vienkārši sociālā uzņēmējdarbību, tad es teiktu tā, ka tā ir to pašu problēma, ar kurām kopienu aktīvie cilvēki cīnās un risina, viņu risināšana ar uzņēmējdarbības līdzekļiem. Ja tu esi cilvēkam ar īpašām vajadzībām devis visu laiku, kaut ko devis un nodrošinājis viņu ar nepieciešamām lietām, tad tagad tu viņam piedāvā iespējamo pelnību. Un ticiet man, vairumā gadījumu cilvēki jutīsies vērtīgāki un paši sevī, un alsi pārliecinātāk par sevi, ja viņam būs iespēja nopelnīt, ja nevis viņi tikai saņems. Bet tā saņemšanas inerts arī ir inerts, tā kā īpaši vecākā paudze ar to ir jāstrādā. Ir burvīgi sociālās uzņēmējdarbības projekti jaunām māmiņām. Nu, mammu šalas jau ir pazīstams, tas ir labi aizgājis bizness, bet ja kopienas ir ar mieru veidot šādus māmiņu centrus, plus dot viņām iespēju kaut ko mācīties, socializēties, kaut ko pašām uzrašot paralēli, kamēr bērni tur spēlējās pedagogu vadībā. Eko veikaliņu izveidot, piemēram, laukos. Viņš laukos ir tik daudz labas lietas, kurām varbūt nav noiet. Kas ir tie, es nezinu, ogas nokrīt, strasti apēd, varbūt kaut ko labāk tām ogām var darīt. Taisīt īpašās aftas, īpašos čatnīšus un tirgot, piedāvāt eko veikaliem. Tā kā tur ir radošiem cilvēkiem ļoti liela iespēja. Un es runāju arī ar citiem kolēģiem, nu Soros fonds mums tā kā uzticīgs arī ir sociālā uzņēmējdarbība pēc visām pārmaiņām fondā, tomēr es domāju, ka viņi turpinās arī šo te atbalstu. Summa ir normāla startup summa, jo ir arī mazākas startup summas, ir bijuši 1000 lati, bet mums tā summa nav apaļa, mums viņa ir ļoti kantaina, viņa ir 2846 eiro. Un nav brīnums, mēs vienkārši esam tūkojuši no Latvijiem, tāpēc viņa tāda kantēna ir palikusi. Un te gan mēs prasām līdzfinansējumu, bet 10%, kas ir, nu, tas ir klāt. Nu jā, tas ir. Jā, tu pieminēji sociālā uzņēmējdarbības jomu, varbūt vienkārši pirms es vēl nolasu jautājumu. Es gribētu šajā brīdī tad vēl, arī, teiks, varbūt dzirdēt tavu viedokli. Proti par to, ka nu, mums jāatbalsta sociāla uzņēmējdarība, tas ir ļoti labi, bet, tā kā mēs zinām, ir arī, teiksim, Eiropas Savienības iniciatīva, Eiropas Savienības nodarbinātības un sociālās inovācijas programma, kur arī, teiksim, ir šajā brīdī, tad viens no virzieniem ir mikrofinansēšanas instruments sociāla uzņēmējdarbībai. Un, ja mēs ilokosimies šajā te mājaslapā, mēs Latviju neredzēsim. Es tad vienu no retējām valstīm, ja? Kas tā tad, cik es saprotu pašlaik, tā tad ir vai atteikusies, vai principā viņas nav šajā instrumentā? Es pastāstīšu, un es drusku to vēsturi zinu. Man arī bija doma pieteikties, tas bija rudens, kad bija projekta rakstīšanas laiks, valsts iestādē vajadzēja iesniegt kopā ar nevalstiskiem partneriem. Un tapa vairāki, manuprāt, tapa divi projekti, bija iecerēti trīs, tapa divi. Mēs arī ar mūsu biznesa partneri, ar ko mēs plānojām, mēs arī viņu neiesniedzām, jo
Nu, tā birokrātija, tu minēji kultūras ministrijas birokrātiju, tās prasības, kādām ir jābūt iesniedzējām, viņa standārtu mēs vienkārši nesasniedzām. Bija ļoti, ļoti augsts standārts. Un bija vajadzīga sadarbība no ar valsti. Es zinu vienu projektu, ko iesniedzi tieši, lai nevis mēs, bet viens cits fonds tā kā administrētu tos līdzekļus, bet ne, nav, nu, viņi paši nav dabūjuši, viņš nav veiksmīgi, veiksmīgi. Latvijas startēja, bet startēja neveiksmīgi. Es vienkārši zinu to, ka mēs vienkārši man kudēs. Labklājas ministrijas versija bija tāda, ka viņi paši bija piedāvājuši Altumam, un Altums bija atteicies. Un tā kā Altums bija atteicies, to uz to faktiski mēs esam palikuši bez pagaidām šī finanšu ministra. Tur bija vēl brusku citi stāsti, bet tas bija viens no stāstiem. Tas ir viens tieši. Ok, labi, atgriežamies atpakaļ pie konkursa. Varbūt izlasīšu beidzot Dīvānas jautājumu. Tad mēs jau vēl detalizētāk. Labdien, vēlos uzrunāt, vai tad, ja biedrība nav ar 2 gadu darbības pieredzi, tomēr var piedalīties projektu konkursā ar plaukstošu kopienu attīstību? Tas bija jautājums. Mūsu biedrība jau īsteno dažādas aktivitātes, iesaistot galvenokārt brīvprātīgos un izmantojot minimālus finanšu resursus. Bet attīstoties, mums ir ļoti noderēta dalība augstāk minētā konkursā. Otrs jautājums, vai šo pārraidu varēs redzēt arī ierakstā? Jā, varēs redzēt, jo šobrīd skatos sliktā kvalitāte un labprāt noklausīt skatīt to vēlreiz. Paldies! Viens gads, Diāna. Viens gads. Viens gads. Ja jūs esat izturējuši 1 gadu, tad droši. Tas ir principā atvērts jautājums, kādai tai pieredzei jābūt itin bieži, ja jūsu pašas pieredze ir ļoti cienījama, tad tā var līdzsvarot arī organizācijas pieredzi. Oh. Tāpēc arī mēs to CV prasam, jā, mēs viņus neskatām, nu, varbūt tik rūpīgi vienmēr ir uz spilgts projekts, jā, mēs pārbraucam pa diagonāli, ir labi cilvēki. Bet ja mums ir teiksim, šīs neatbilstības, nu, ir 11 mēneši MVO, piemēram, bet ir cilvēks, kas ir vadījis un organizējis pirms tam 2-3 MVO, tad klasificējumi. Mm-hmm. Tā kā droši dienā gaidu projektu. Skaidrs, jā, es atbildēšu, tad, nu, jāskatās, tas, ka ir atkarīgs no interneta ātruma, cik jūs varat labi vai nelabi redzēt šajā brīdī, tad mūsu pārēdi, jo internetam jābūt pieteikuši spēcīgam, bet pilnīgi ir skaidrs, ka tuvākās nedēļas laikā jūs šo ierakstu varēsiet redzēt arī ierakstā. Labi, tad ejam tālāk, varbūt izstāst, tad tos pašas jautājums īstībā, ko es jautāju šajā gadījumā, tad piepriekšējo konkursu varbūt izstāst arī detalizētāk arī par šo konkursu. Es teikšu tā, ka šis konkurss paredz vairāk vietas radošanam, kā jau es minēju. Mūsu rāmis, ja ietvars ir gan elastīgs, mums svarīgi, lai biedrības statūtos būtu minēta darbība vai izglītības, veselības aprūpes, sociālajā jomā, pilsoniskās sabiedrības attīstība, nu tie atslēgu vārdi, kur raksta. Nevar būt un viss cits vienkārši, kas ir paredzēts. Nu, tur varbūt, ka mēs piesiesimies. Jā, tur mēs esam palikuši konservatīvi tām atbalsta jomām, jo patiesībā mūs jau arī mūsu statūti. Kāda viņi ir, mums jau ir druski ierobežot. Fonds ir veidots tā. Mums starp citu attīstās un ar vienā varējās, un es ceru, ka vēl pēc šī augusta būs kāds labs ziņas sadarbība ar mūsu dibinātājiem, ar Oranja fondu Nīderlandē, kas atbalsta sociālo koheiziju, kā viņi paši saka, kā tādu. Jā. Nu, koheizija, atkal vienkāršiem vārdiem ir dzīves līmeņa izlīdzināšanās, ar ko tā varētu teikt ar cilvēkiem Nīderlandē. Un ļoti daudzveidīgi projekti ir tie, ko viņi atbalsta. Tā kā. Es teiktu tā, jo labāks, ciešāk mēs sadarbojamies ar mūsu mātes struktūru, jo mēs esam meitas struktūru šeit, jo mēs arī kļūsim atvērtāk un radošāk. Vēl viena lieta. Jā, šis varbūt būtu mūsu ierobežojums, bet es ļoti ceru, ka mūsu grandu saņēmēji mums ar kaut ko iemācīs. Piemēram, viens no projektiem, par ko varbūt mēs mazāk esam domājuši, bet jau kā esam saņēmuši projektu, ir par paaudžu sadarbību. Pie tam par paaudžu sadarbību parasti ir tā schēmas, ka vecie cilvēki, ja vidējā vecuma cilvēks atnais tev mācījuši dzīvot. Bet ja tu saņem projektu, kur senioru organizācija saka, hei, es redzu, kur es varu iemācīties no patsmitnieka un no skolnieka, nu, tad visu cieņu senioriem mēs ļoti priecājamies par šādu izlīdzināšanu. Te nav runa par mantu, te ir runa par kompetenšu zināšanu, izlīdzināšanu, kas ir globālā laikmetā vajadzīgs, nu, tam pašam senioram. Un, un,
Un seniors savukārt to dzīves gudrību, jeb to tradīciju, ko arī svarīgi nepazaudēt ir, to viņš var, varbūt ne moralizējot, bet var draudzīgās sarunās un stāstot jaunam cilvēkam iedot. Tā kā es teiktu, ka es te negribētu tādas striktas robežas vilkt, ļoti gaidu radošas risinājumus. Varbūt tā mums ir, es pasūdzēšos mazliet arī pie iespējas. Pasūdzēs, jā. Tā mums ir tāda drustiņa sāpe. Pagājušajā gadā konkursā labā vēsts bija tā, ka mēs divus skaistus sociālās uzņēmēju darbības projektus saņēmām, kaut arī viņi nebija programmā, bet viņi tā kā paši izleca laukā kā vietējo problēmu risinājumi. Gan sociālā jomā, viens bija Latvijas kāpa bija sociāla, otrs bija veselības saistīts cilvēkiem ar garīgu raksturu traucējumiem. Bet diezgan dienveidīgi projekti ir. Mēs esam ļoti daudz virtuves atbalstījuši. Nu, senāk vietējā saimnieces konservē, tusē, nu, receptēm apmainās. Nu, labi, kas tālāk? Nu, sakonservē, nu, varbūt, ka tad varētu pārdot kaut kāds tirgus meklēt. Tad tā uzņēmē darbība attīstītos. Mūža izglītība arī mums ir visi parastie komplekti, kas ir NVA piedāvājumā parasti. Datori, personības izaugsmē, stilista konsultācijas, kastība, ierakstība. Gribās kaut ko radošāku, jo ir, nu, man liekas, tā nākotne un karjeras iespējas ir radošiem cilvēkiem vairāk. Labi. Varbūt šajā izskatījumā izstāstu, teiksim, par cietām ikstām izmaksām visām pārējām lietām. Droši cietās lietas, kas mums nepatiks, ko mēs neatbalstīsim. Izstāstu, kas mums nepatiks, jā. Algas mēs neatbalstam, nu, tā kā administratīvās algas projektā. Mēs pieņemam, ka tā organizācija stāv uz kājām pietiekam un administratīvie resursi ir. Mēs tā pieņemam. Tur ir daudz strādā brīvprātīgi un ir mierā ar to. Ja vajag kādam trenerim jeb pasniedzējiem maksāt uz priekšu, tas ir tikai labi, bet domājiet, kāpēc tam projekts veiksties, kāpēc tam to pakalpojumu tālāk nest. Un multiplikātoru sagatavošana ir viena laba iespēja, kā tur izcināt, piemēram, no vietējiem cilvēkiem, viņus izglītojot. Telpu remontu mēs atbalstām, bet atbalstām tad, ja ir noms līgums. Ja ir, teiksim, biedrības vadītājs saka manā dzīvoklī, viss notiek, gribu uztaisīt remontu, nu tas neiestāvi. Mums tādi brīnumi arī ir bijuši. Vai tādi ir? Tādi, nu, senākos laikos, bet ir komunālos maksājumus arī nē, bet citādi remonti ir līgums, vai pašvaldība, piemēram, atbalsta telpas, pašvaldība iedot telpas un saka, nu, sorry, mums nav naudas remontam. Tad jā, tad ļoti. Mēs tieši priecājamies, ja mēs varam ielikt un nu, ikombinēt savu naudiņu, lai lietas notiek. Jā. Tā kā tādā veidā. Bet cietās lietas, jā, nu cietās, piemēram, mums attiecībā uz senioriem, es te minēju seniors, viss, kas attiecās uz tādu veselības paškontroli, jo, piemēram, mēs zinām, ka seniori paudzi ļoti pārzāļot mums šausmīgi lieto zāles un nevietām, bet, ja mēs varam alternatīvi iedot kaut kādus, nezinu, tur holesterīna mērīšanas ierīces vai asinsspiediena mērīšanas lietas vai svarus, piemēram, tādu veselības centru izveidot un mācīt seniors dzīvot veselīgāk, un tam gan ir ilgtspēja. Viņš aizies mājās un vēl tur mazbērni izglītos, zinot mums no senioru uzņēmību. Tā kā droši, tas viss manas minētās lietas. Par datoriem, par datoriem varbūt pastāstīšu, jo dators ir tā kā, nu, tā kā tas kārums, ko ļoti bieži pērk, un mēs arī reizēm esam nejauki, kad mums parādās budžetā datoru. Reizēm esam nejauki, un es pastāstīšu kādās situācijās. Mēs gribam, lai ir kvalitatīvi tie pirkumi. Nu, arī viens ir no ilgtspējas rādītājiem, ja ir ar Windows 7, nu nepirksim tagad Windows 7 operētā sistēma. Nu, mācīsimies rastot to strādāt. Nu, kaut vai tāds elements. Vai arī, nu, skatāmies, lai datoru modelis, nu, lai viņš ir kaut cik mūsdienīgs. Un tad tā cena ir adekvāta tam dzelzim, kā mēs sakam. Ja tikpat labi jūs varat prasīt vienkārši organizācija sabiedriskā labuma status, viņa vispār nav jāpārk nekāda operējums. Operācijas sistēma jau ir paņemt no Microsoft brīvietot. Nu, arī mēs arī izglītojam par šīm Microsoft iespējām cilvēkus. Mēs viņiem to sakam. Jā, mēs izņemam no pozīcijas un mēs sakam, nu, ejiet pie Microsoft. Tā gadījumā arī ir bijuši.
Vai arī mums bija gadījums pagājuši, kad diezgan skumš gadījums, kad tā kā brīnišķīgi iecer, apmācīja cilvēkus ar invaliditāti e-pakalpojumu lietošanā un tikai viens dators. Nu, tad cilvēkam, tu staigās riņķi ar to datoru mācīs, un tu viņam atnesīs to mantiņu un aiznesīs projām. Kā cilvēks jūtīsies? Nu, tad ej pie 4-5 donoriem un dabū tos dators, cik tie cilvēki ir izdara pakalpojumu visiem kopienā. Tādos kontekstos, jā, mēs tiešām skatāmies, ko viņš ar to datoru darīs. Nu, arī kādu programmatūru jāpērk, vai tur ir vajadzīgi dažādi, nu, druks darbiem vai maketēšanai, tad ir cita lieta. Un mēs atbalstam tādas lietas. Tā kā varbūt sekojam līdzi to cito lietu ilgtspējai arī, lai nopērk labu un lieto ilgi, teiksim tā. Un cik šeit varētu atbalstīsiet? Nu, mums izskatās, ka mums varētu būt līdz 10 projekta. Līdz 10 varētu būt, jā. Cik parasti konkursi ir liela? Pagājuši gadu mums bija pāri 40, gan drīz bija 50 iesniegumi. Un, jā, un tad mēs atbalstījām 8. Nu, skatīsimies, jā. Nu, es pieņemu, ka līdzīga statistika varētu būt šo. Kāda pagājuši labākie projekti tev? Es jau minēju tos sociālās uzņēmēja darbības projektus Jelgavas, nu, ne tūpie Jelgavas, ir burvīgs projekts, kur kristīgā draudze strādā ar cilvēkiem, kas ir tikko no cietuma. Un tur ir īsta sociālā uzņēmējdarbība. Viņi pēc trausu saudzē. Kas ir diezgan tāds nišs. A, kā viņam nauda ir vajadzīga? Produkts. Tur bija virtuves ierīkošana nišs vajadzīga. Nu, tā kā viņi arī uz līderi. Mēs tā kā piefinansējam līderim klāt. Tas bija brīnišķīgs projekts, lai viņu sociālā uzņēmējdarbība noritētu, nu tā, daudzveidīgi, lai tas sportu. Jūs uz 10% piemaksājāt? Apmēram, gan drīzai varētu cenāt tā, bet mēs vienalga priecāmies. Tad žālsvedības māja Ventspilī mēs atbalstam. Tur ir kafēnīca, kur bērni, nu jaunieši ar garīgi raksturu traucējumiem paši cēp un beķerēm pārdot tās lietas, nu tos klimģerus un maizītus, ko mums atcep. Tā kā šī ir tādi jauki projekti. Jaunpilī prātas mūžas glītības programma brīnišķīgi strādā. Jaunpils vispār ir ļoti interesanta vieta, tāda gaiša vieta tieši NVO attīstības ziņā. Tur kaut kā arī tālsos daudz nevalstiskās organizācijas vienu otru balsta, palīdz rakstīt projektus, tā skaitā izglīto. Tā kā ir diezgan priecīgi strādāt, redzot tās NVO aktivitātes uz vietām. Un tas projekts viņam jābūt kaut kādā termiņā viņam jāizdarbojas? Tas no 6 mēneši līdz gadam, tas ir vēlamais, tad mēs pieļaujam pagarinājumus. Un, reizēm mēs arī sakām, nu tie 6 mēneši pamās, tu nepaspēsi, tev būs riski. Riski, ka tu, tur vai nevarēsi iepirkt, vai nevarēsi piegādāt, nu tā tehniskie riski. Skaidrs. Un es nepajautāju tad par vērtēšanas kritērijiem, kad pirmajā gadījumā šajā gadījumā izstrādā. Mēs esam pat nopublicējuši tādu vērtēšanas, tā ļoti vienkārši. Tas būtu jāņem vairāk. Mēs skatāmies, protams, nu kā atkal sarežģītais ir atbilstību, jā, vai ir tā, nu, tā gada darbība, par ko šeit bija jautājums, jā, vai tiešām divi, strādā. Jautājums. Jā, bet patiesībā ir gads. Vai strādā ar plašu, vai tiešām kopienas ietveros strādā, tam mēs gan pievēršam uzmanību. Ja saka, mēs strādājam tikai jauniešiem un senioru, lai iet pupās, mēs negribam tādus atbalstīt. Mēs gribam to kopienas gara, to nevienaldzību, ko es minēju, to mēs gribam. Tātad, ja mēs strādājam jauniešiem, ja mēs teiksim, ka mēs sāksim strādāt arī vecākiem cilvēkiem, tieši mums atbalstīsim. Teorētiski. Ja tā metoda, piemēram, ko jūs ar jauniešiem strādājat, viņi strādā ar visādām vecām grupām, piemēram, demogrāfiju uz priekšu, tur ir viss kārtībā. Ja tas, jo sevišķi no vienas grupas iet uz otru, tad nav problēma. Mēs palicām pie tiem labiem projektiem pagājušā gada atvainojumā, vēl viņš ir kāds vēl piemērš. Man jau kā... Varbūt ir no pagājušā gada, bet vispār varbūt arī no iepriekš, citu gadu, teiksim, tādiem, tādi top projekti, tas ir tādi, vissiltākie, vismīļākie vienkārši. Nu, tik grūti, jau arī tad apvainojās viss pārējais. Es tarput pa galēniem pastāstīšu. Jā, pastāstīšu. Galēnu kultūra vēstures biedrību, jo mēs nesen arī tur bijām cīmos, mēs arī braukājam, mēs cenšamies apbraukāt un paviesoties pie mūsu grāna saņēmējiem. Un man jau Roberts Mūks pašai ļoti mīļš un, manuprāt, izcils latvietis, un tur viņam ir muzejs, un
mēs šo biedrību esam atbalstījuši. Tā kā ar to mēs lepojamies, ka mēs esam vieni no Roberta Mūka mantojuma atbalstītājiem. Jo tādus tā kā kultūras vēstures saglabāšanu jau arī mēs atbalstam. Mm-hmm. Jā, un tas ir tāds jaukais piemērs. Ir daudz viņi. Parasti ir tā, ka tu aizbrauc uz kādu semināru reģionā, un tad to grantu saņēmēju pat ir vairāk viņi tev pazīst, nekā tu viņus pazīst. Jo es jau fondu vadu tikai pēc otru gadu. Jā. Bet pagaidām tā pieredze, jā, viņa ir laba. Labi, mēs izrunājamies par diviem konkursiem. Kādi vēl teiksim, ko mēs sagaidīsim līdz šī gada beigām no Kopirinskie fonda? Nu, jā, tagad ir... Tagad patiesībā divi projekti mums ir apstiprināti. Viens jā. Projekts ir tā kā Norvēģu naudas, ja mēs tā vienkārši jā. Runājam. Viens projekts ir par, kā lai to pasaka, par ļoti interesantiem alternatīviem risinājumiem tai pašai kopināšanai, ko es minēju, gan jauniešu un senioru sadraudzināšanai, jā. Gan tehniskās jaundrodas popularizēšanai Latvijā. Jo es jau te minēju to personības attīstību, un psiholoģiju, un mums ir vīrakstīšana. Sievietes jau, es pamanīju, pat sievietes jau ir tās aktīvistas. Nu jā, protams. Jau sevišķi, un arī tas vecums ir vidējā aizaugšu un pilsētā arī. Un tad, un viņš žēlojas, tie vīrieši nolandzerās, un tiem jauniešiem nav ko darīt, un viņi brauc prom, tātā. Bet cik daudz no tām organizācijām tehnisko jaunrada attīst? Nu, tūkas varbūt to puisi, un arī meitenes, par citu, jā, interesēs. Un minikāru sacensības, automodeļu pasaules čempionāts un tādi pasākumi. Tā kā mums ir viens pašiem ļoti interesants projekts priekšā, viņš sāksies oktobrī. Un tad, es jau minēju daudzveidību, tad kopā ar izglītības attīstības. Izglītības attīstības fondu centru. Mēs kopā ar Norvēģu partneriem starp kultūru izglītības viņu lielu projektu uzsāksim nākamgad. Jā, starp kultūras? Starp kultūru izglītību, jā. Tas no kāda finansējuma tas ir? Arī tas pēc Norvēģu. Arī tas turpināsies. Un tad jau minētais igauņu un latviešu jauniešu sadraudzības projekts, kas arī ir domāts, lai jaunieši pierobežā nebrauktu prom. Tas ir nebrauktu prom nevis uz otru valsti, bet uz Vāciju, Lielbritāniju vai Īriju prom, lai viņi meklētu jēgu pierobežā, robežā iespēju. Tā kā tas vēl ir ļoti interesants projekts, ar ko man kolēģis Elita un Sabīna nodarbojas šobrīd. Nu, skaidrs. Tad es domāju, ka man jāsaka, ir liels paldies par to, ka atnāci, atradi laiku, un es vēlu veiksmi turpmākajā darbībā. Paldies! Paldies skatītāji!